Labrīt, labrīt visiem vēlreiz. Tāpat kā citas Latvijas pilsētas, arī Rīga ir sākusi rotāties svētkiem un, protams, šo skaisto noskaņu piešķir arī sniegs. Un jau šajā nedēļas nogalē svētdien iemirdzēsies arī svētku eglis, bet vairāk par gaidāmajiem pasākumiem šajā rītā mums pastāstīs Sindija Grāvere. Labrīt, Sindija! Labrīt! Sakiet, kur un kad tad iemirdzēsies tās galvenās svētku eglis pilsētā? Jā, šogad galvenās svētku eglis būs divas, Rēclaukumā un Doma laukumā, un svinīgā egļu atklāšana notiks svētdien. Pulksteņ 14. Tiks iedegta eglīte Rēclaukumā ar svinīgu pasākumu, ko eglīte iedegs Rīgas mērs kopā ar jaunsargiem, kas kopā arī izraudzījās šo eglīti Gaujas mežniecībā. Eglītes iedegšanā piedalīsies arī Ieva Sutugava, Atis Ieviņš un grupa Fortūna uzstāsies, un pasākumā varēs vērot eglītes ceļojumu no Gaujas mežniecības līdz pat Rēclaukumam. Un pēc svinīgās eglas iedegšanas būs eglas disenīte kopā ar dīdžeju Marku Surivu. Savukārt pēc tam pulksten 17. Notiks svinīgā eglas iedegšana Doma laukumā kopā ar grupu Knīpas un Knauķi un Kori Latvija. Un pēc tam arī tajā pašā laikā pulksten 17. Notiks arī eglas iedegšana pie Ziemeļblāzmas pils un kultūras pils un tur būs gan Ziemassvētku vecītis, gan svinīgs pasākums. Kopumā pašvaldība nodrošinājusi 18 eglītes visā Rīgā un arī apkaimes iedzīvotāji dekorēs savas eglītes, kas būs vēl 19 eglītes apkaimēs. Jūs minējāt, ka būs arī Ziemassvētku vecīši, un es domāju, ka tas interesē kā maziem, tā arī lieliem. Būs iespēja viņus sastapt katrā adventē vai tikai šajā pirmajā? Protams, Ziemassvētku vecīšus varēs sastapt katrā adventē, piemēram, jau šo svētdien šeit Doma laukumā, kur būs arī Ziemassvētku tirdziņš, būs Ziemassvētku vecīšu skrējiens pulksten 15, kas ir tāds tradicionāls skrējiens cauri Vecrīgai. Tāpat Ziemassvētku vecīši būs arī Vidzemes tirgu visos pasākumos, kas tur norisināsies. Un vēl par Doma laukumu runājot, būs iespēja arī satikt Ziemassvētku vecīti, uzrakstīt vēstuli Ziemassvētku vecītim, tā ka mazajiem būs noteikti liels pārsteigums. Un jūs vēl minējāt, ka būs arī tirdziņi, tātad viens būs Doma laukumā, viens būs Vidzemes tirgu, un vai būs vēl kāds? Jā, būs trīs lielie tirdziņi. Viens no tirdziņiem būs esplanādē, kur būs vietējie amatnieki, tirgos dažādus labumus, varēs iegādāties dāvanas. Tur būs arī panorāmas rats 15 metru augstumā, un arī pašiem mazākajiem, kas varētu sagādāt prieku, būs trušu karaliste. Pāri 10 trusīšiem aplokā ar savu baznīcu varēs skatīties. Tāpat būs šis te Doma laukuma tirdziņš, kur būs vairāk aptuveni ap 80 tirgotājiem. Būs kultūras programma, muzicēs gan bērni, gan dažādi tautas ansambļi, gan arī būs poniju izjādes, kā arī varēs redzēt aitiņas. Katrā ziņā pasākumu būs daudz tāpat. Jā, redzam, ka pasākumu tiešām būs daudz. Mājiņas gan vēl pagaidām ir apsnigušas ar sniegu, bet svētdien jau gaidīsim ikvienu šeit Rīgā izvēlētajā kādā no vietām, kur arī šeit pasākumi notiks. Paldies jums liels!